Es esmu Justīna Maskala, mācos Murjāņu sporta ģimnāzijā un nodarbojos ar kamriņu braukšanu jau 5. Gadu. Sāku es pavisam vienkārši, sāku ar vieglatlētiku un man draugi brauc uz trasi. Un man bija ļoti daudz brīvais laiks un es izdomāju, ka es varētu vienkārši aizbraukt līdzi draugiem. Un es skatījos un man radās diezgan liela interese. Tad aizbraucu uz pirmo treniņu, man piedāvāja nobraukt, es nobraucu. Un man brauciens bija diezgan briesmīgi. Tad bija tā, ka, nu labi, pirmais treniņš galā, atbraukšu uz otro, es atbraucu uz otro treniņu un es nobraucu ideāli. Un treneri paslavēja un man bija azarts, vienkārši gribēju braukt un braukt un vēl braukt. Un jā, tā arī es turpināju. Diezgan ātri man sanāca kāpt pa virāžām augstāk. Un tad jau pirmajā sezonā es jau aizbraucu uz Austriju, kur bija jauniešu izaicinājums, un tur diezgan labi gāja priekš pirmās sezonas, un tā tagad es esmu Murjāņos un braucu. Un esmu kandidāta uz olimpiādu jauniešu. Mēs atrodamies Siguldā, kas Siguldas ledus estakādē, un mēs ir pirmie startu treniņi. Mēs trenējam startu rautu, kas ir ļoti svarīgs braucienā.